Nu, vediskie sludinātāji saka, ka, teiksim, vēloties to, ko mēs karmiski neesam pilnījuši, mēs zaudējam, mums tiek atņemts tas, kas mums karmiski būtu bijis labs. Piemēram, cenoties pēc naudas, mēs zaudējam ģimeni. Pilnīgs absurds. Tas ir jau no mācības, ja? Kas ies sestdienā. Saprotiet, nauda ir sekas. Tie, kas dzenās pēc sekām, nekad, nu tas ir tas variants. Nevajag dzīties. Dievs ir vēlējis katram cilvēkam būt laimīgam, veselam, pārtikušam, bagātam. Nauda ir Dieva enerģija. Ja tu ar šo dievišķo enerģiju, Lakšmi ir viena no dievišķajām enerģijām. Tas ir tāpatās kā LMT lielā māja. Tur ir simtiem kabineti, un viņi visi kopā veido šo māju. Tas ir tieši tāpatās. Dievs, nu, kosmos, visuma centrs, kodos. Nu, to mēs arī, kad mācīsimies, bišķi pieskaršos šai tēmai. Viņš ir viens, bet saku, cilvēkam nav jābūt nabadzīgam. Nu, ir arī man seminārs nelielais, kur ir 3 instrumenti, kas ir katram jāizmanto un kā var, teiksim, sev palīdzēt. Bet nav jādzinās pēc sekām. Tad tas ir nepareiz izvēle. Un karma katram ir, saprotiet, karma ir mācība. Ja tev ir jāsaprot šī mācība, kāpēc tev nav naudas, tur ir vairāki momenti. Tu esi devis varbūt entos nabadzības vērestus, ja? Tu varbūt esi tur krāpis, sitis, laupījis, un tas viss atnāk. Tā ir tava karma, kas tev ir jāsaprot. Strādājot ar naudu, ar naudas karmu, tu šo karmu pārmēji, tu viņu saproti. Tā ir mācība, tas nav sods. Karma nav sods. Karma ir mācība, un tu nevari vēlēties naudu, un tas nevar būt slikti, jo tā ir visuma enerģija, kas ir domāta cilvēkam. Cilvēks ir uzlicis sev rāmus, viņš sev saliek normas, viņš sev uzliek visādas lomas, un pēc tam saka, ka Dievs ir vainīgs. Saprotiet, Dievs arī ir enerģija. Nu, visums ir centrs, un sauciet, kā gribiet, es saucu pa Dievu, man tā pierastāk vienkāršāk. Tas arī ir tikai vienīga enerģija. Un enerģijai nav jūtu, nav prāta. Un cilvēkam notiek tas, ko viņš ir pats prasījis augšā. Jo zemapziņa vai to zina, vai to nezina cilvēks, vai prot ar viņu sadarboties un strādāt, vai neprot, zemapziņa visu laiku strādā. Zemapziņa sadarbojās ar jūsu ištadevu, kuru jūs nezināt, zemapziņa sadarbojas ar augšā, ar pašu Dievu. Un tad cilvēki brīnās un saka, kāpēc man Dievs tādas problēmas devis? Dievs neko nedod. Zemapziņa, ja tu lamājies, ja tu dari visādas lietas, nesaprotot, ko tu dari, tad tas ir, tu prasi to, jo tie augšā nesaprot. Ja tu sūdzies par naudu visu laiku, ja tu domā, ka Dievs, man taču nepietiks tās naudas, ka Dievs, kā lai es tagad daru, ja nu, ka Dievs man atkal kaut kas, tie augšā, viņi jau tur ir ļoti daudz, kas var palīdzēt. Viņi skatās, uz dieniņās, tam gan, tiešām nevajag to naudu, ja tu visu laiku runā, ka tev nav, nu labi. Lai tā būtu, nu nebūs tev tās naudas, un darīt, ja parūpēsies vēl klāt. Ja? Tāpēc ir jādomā, ko domā, un nauda nav nekas slikts. Un ja tu vēlies naudu, saka, tas ir tikai normāli. Tā ir dievišķā enerģija. Tātad nav, tu nevar tev neviens neko atņemt, un neko tev nevar iedot. Tu pats vari vai nu sev atņemt, vai iedot. Dievam ir mīlestības enerģija. Tā kā mēs veiksim meditāciju, sajutīsiet, kāds tas ir spēks. Jo dievišķā mīlestības enerģija, tas ir pavisam kas cits, ko cilvēki sajauc ar kaislu un mīlestību uzskata, ka tas ir tā, kā mums ir sabiedrībā uzskatīts. Tā ir bišķi cita mīlestība. Tur ir arī šīs emocijas, tur ir skaistas emocijas, bet dievišķā mīlestība, viņai ir vajadzīga visur. Ja jūs darīsiet darbu, kurš jums nepatiks, ja jūs nemīlēsiet naudu kā tādu, kā enerģiju, ja jūs nemīlēsiet otru cilvēku, jums nekas nesanāk. Tātad nevar neko atņemt, nevar neko iedot cits, tikai vienīgi pats. Jo tikai vienīgi atcerieties, tas, kas jūsu dzīvē notiek, tas ir jūsu pašu rīcības izvēlēts, izveidots. Bet ir tāds labs mierinājums. Ja jūs paši esat sev ziepes savārījuši, tātad jūs paši arī tās ziepes varat likvidēt. Ticiet man, un pilnīgi visās jomās.
Ticiet man, es tiešām necerēju, ka es strādājot mājās ar sevi, jo man nebija nekur iet, ka es varu iespaidot šīs te visas mūsu valsts struktūras. Nu, es tiešām neticēju, vēl ko es pateikšu. Veicot enerģijas balansēšanu, tā, kad notika šis te mani apmeta vismaz 10 gadus atpakaļ fiziski veselībā un nervos vispār nerunājot. Es baidījos iet pie telefona, baidījos saņemt jebkuru vēstuli, jo es zināju, ka tur atkal būs kārtējie valsts draudi un visi, jo es esmu noziedzniece, es esmu manu vīrs noslapkavots, es tagad viss uz mani tas ir, tagad es esmu bez mazvaiņu to izdarījis. Un saprotiet, veselība tur aizgāja. Un tagad es gāju maksāt nespējā, tad vajadzēja oficiālo darba vietu, kādu valstī, kas, lai, uz tiem procesiem vajadzēja. Tad tur vajadzēja ārsta izziņu, es ārstus nekad neesmu mīlējis, es domāju, labi, izziņu es nopirku, lai man nav jāiet tur jāstāv. Bet mana draudzene man iebāza, viņa strādā uz tiem aparātiem, kur iziet cauri, pa visiem orgāniem, visu. Viņa teica, vienreiz dzīvē, tu vari apskatīties, kas ar tevi ir. Es domāju, Dievs, labi, sēžu. Un es skatos, viņai tas dzīves, viņa man liek un liek. Viņai tas dzīves tāds paliek, es domāju, Dievs, tik traki ar mani ir, kad jau pilnīgi jau sejā izmainīsies. Aizrādās, kas nav vispār neviena ārpus norma manam vecumam rādītē. Pat nervos neuzrādījās, ka man vispār kaut kas ir bijis. Tas nevar būt. Es strādāju tikai veicu enerģijas balansēšanu, tur ir viss kopā. Tas ir Merkabas aktivizācija, principā. Merkaba DNS cilvēka, 16 metru lauks. Un visi šie procesi, darbs ar karmu, zemapziņu, enerģijas balansēšanu, darbs ar naudu, arī tā skaitā. Tas viss ir tavas enerģētikas aktivizēšana, attīrīšana. Un nav nekāda rādītāja vispār. Es tam neticēju, bet faktiski kā tāds aparāts jau nemelo. Viņi diezgan tādi. Tā ka visu jūs paši veidojat un visu jūs varat labot. Tas arī tā būtu viss. Un arī vēl jautājumi? Man jāveicina tieši finansiālo labklājību. Lakšmī, jā, tā ir pamata Lakšmī mantra. Jā, un tas augšējais... Tas ir grafiskais Lakšmī simbols. Un apakšējais tas tā kā arī zīmē. Man ir redziet auskaros Lakšmī, jā. Tas ir sievišķība, tā ir sievišķībā gudrība un naudas enerģijas. Lakšmī ir naudas enerģijas. Un šrīm ir bidža. Bidža ir tāda... Ja ir mantra, redziet, gara, ja, tad bidža ir tā kā uzgalas, viņā ir spēks. Man ir iziet cauri visai dzīvei, man ir fantastiska mācība par durgu, durgas 10 aspekti. Tur visai dzīvei iziet, un tur ir bidžas dots. Un reāli ar viņām strādājot. Es teiksim, ar durga ir drusciņ cita enerģija. Durga ir materiālās pasaules aizgādne. Tad, kad strādā ar durgu, tad pievienojās pilnīgi visas enerģijas. Tas, kuras tev kurā brīdī vajag, tā kā man notika tas, kas ar mani notika. Es braucu ar mašīnu, un tad sevišķi es ārpus pilsētas izbraucu, es skandēju, es kliedzu durgas mantru ārā. Ziniet, kā tīra visus blokus ārā. Durgas mantra ir Om Dum Durgājai Namahā. Fantastiski strādā, mašīna vibrēt sāka, bet tas bija vienīgais, kas man nolika pie vietas, lai man nevajadzētu gaudot sāpēs, baidās un visur sakārto fantastiski. Un pieslēdzās tad caur viņu tieši tas, kas ir vajadzīgs. Ja būs vajadzīgs Lakšmī, pieslēgsies Lakšmī. Tā. Joga ir fantastiska mācība. Jogu, ja iemācās izmantot un saprot viņa. Un vēl ko es gribēju teikt, es esmu strādājis arī ar 2 Latvijas miljonāriem. Nesaukšu vārdos, tāpēc, ka tas nav korekti. Bet ko es varu teikt? Pasaules bagātākie cilvēki, viņi ir 2 veida bagātnieki. Ir tie, kuriem ģimenēs ir viss kārtībā, kuriem viss iet no rokas, kuriem dzīve ir skaista tiešām. Viņi paši ir veseli un veiksmīgi. Tad šiem bagātajiem cilvēkiem, viņiem ofisos, arī mums šeit Rīgā, viņiem katram ir. Ja? Ir ofisos telpa, kurā viņi iet meditēt dienas laikā, vienalga, kurā brīdī tu sajūti, ka vajag, un arī darbinieki var iet.
Stundu tu vari iet un strādāt, jo viņi saprot, viņi visi strādā ar šo materiālu, ko es jums iedošu, ko es mācīšu. Viņi visi veic meditācijas, viņi strādā ar sevi, viņi zina, kā strādā visuma likumi, un ja ir cilvēki, bišķi kastu likums ieslēdzās, ja, tas arī būtu principā katram jāsaprot, bet ja ir, teiksim, tādi biznesa cilvēki, kuriem fiziski nav laika strādāt ar šīm lietām, ar šīm naudas mācībām, tad viņi maksā un viņu vietā to dara. Es pat esmu masējis, tīrījusi cilvēkam, kas tiešām nav viņam laika, aktivizējis šos naudas punktus. Viņi maksā par to, jo viņiem nav laika, bet viņi visi zina, ko nozīmē tas, ko es jums iedošu. Tā ir īstenībā mācība, ar kuru strādā visi pasaules bagātākie cilvēki. Tas ir pilnīgi. Tie, kas nestrādā, tie sadarbojās ar drusku cita veida naudu. Tur strādā, sevišķi, ja sāk izmantot melno maģiju, jo melnā maģija viņa pati sačagēt. Tur atkal bišķi cita tēma, teiksim, naudas punkti vēl ir arī uz kājām, ir divas čakras, kuras parasti melnā maģija aizķer. Bet es saku, jo tu vairāk gribi sakārtot, jo tev ir vairāk gribās to darīt. Un tad tie, kas to saprot, tiem arī žmiedzu, jo man ir materiāls, izejot tai ēlei, kas man ir bijis, man ir tādas mācības, kas ir no senatnes un arī nākušas klāt. Tātad, tas ir bišķi dziļāk. Tātad tie, kas ar melno maģiju, tie, kas ar to netīro naudu strādā, viņiem ir ģimenēs problēmas, slimības, bērni ir dauņi, viņiem ir parasti visādas krīzes un viss. Ļoti labi var saprast, ar ko kāda nauda kuram bagātajam ir. Paskaties uz viņa ģimeni, paskaties uz viņa veselību. Ja viss ir ok, tad viņš strādā ar Lakšmi. Ja viss ir, tad ir. Tā būtu. Jūs vediskās mantras lietojat vai budistu arī? Es tikai klasiskās jogas budistu. Man budisti patīk, jā, bet es kaut kā nesatiku savā dzīvē budistus. Kāpēc es ar jogu vispār sāku? Tad, kad man notika tas, kas notika, un es prasīju Dievam, tajā brīdī es vēl gāju baznīcā, es jau arī biju kristīta, un es uzdevu jautājumu, par ko man? Vienmēr es esmu bijusi cilvēku centrā. Vienmēr visi man ir mīlējuši, es visiem esmu palīdzējis. Man fantastisks vīrs, man viss ir, kāpēc man šitik baltai un pūkainai pēkšņi man šis notika, kas notika. Man baznīca, tie egregori klusēja. Atbildes nekādu nesaņēmu. Nākamajā dienā es strādāju datorā, kaut ko man izlec un atvērās joga. Es aizgāju uz vienu semināru, neskatoties pēc kas, un man deva atbildes uzreiz. Un tāpēc es jogu kaut kā arī sāku tālu, bet es no viņas arī gribēju atteikties, jo arī tur man bija tādi īslaicīgi rezultāti, jo es jau tad nezināju, kad tas ir 50%, jo to arī nekad nesaka, ka joga, jā, viņa ir fantastiska, bet tev ir jāveic tie otri 50, tev jāsakārto sevi, tev tava merkaba ir jāaptīra, kamēr tev merkaba nav attīrīta, tikmēr, joga tāda īslaicīga. Tā, ka tu zini šīs lietas, es saku, bet tas ir tā, ka tu ej un pamazām, tas jau viss uzreiz jau nevar apgūt. Ir pamazām, bet tas viss ir iespējams. Tas viss nes rezultātus fiziskajā. Jo nav jau jēgas kaut ko apgūt, lai justos, cik es esmu tagad tīrs un balts, mājās nav ko ēst, ģimenē nesaskaņas. Tam nav jēgas, tu nevari pacelties kaut ko. Man vajag darbojoties ar šīm lietām mainās apkārtni. Protams, ar otru tu nevari strādāt, bet pat cik es esmu gan māmiņa, gan omīte, tad es esmu atradusi arī veidus, kā palīdzēt saviem tuvajiem, kā strādāt ar dzimtas kārmu tā, kā to drīkst darīt, nevis strādāt tā, kā nedrīkst, jaucoties iekšā. Tas arī ir māmiņām sevišķi jāzina, kā mātes, tēva mazāk grēko, kā mātes bruģēt ceļu saviem bērniem uz elli ar savu mīlestību, visīstāko mīlestību, kādus viņi taisa, tas ir atkal cita tēma. Kā sievas, kas palīdz vīriem ļoti no visas sirds, reizēm viņus aizsūta nāvē, tā kā es savu vīru aizsūtīju nāvē. Manam vīram karmā nebija biznesa, man bija gali, es viņam palīdzēju no vislielākās mīlestības. Viņš sāka biznesu, gāju, es viņam piespēlēju cilvēkus, jo man viss bija. Es taču palīdzu savam vīram. Tas, ka viņam karmā nebija biznesa, es viņam iejaucos.
Jā, viņam dzīve tāpat būtu, nu, citādā veidā, bet, nu, šī gadījumā, nu, domājiet, bija viegli to saprast. Darbs ar sevi reizēm nav patīkams. Bet, nu, paldies Dievam, to es noskaidroju, jo tad bija emocijas jau pāri, un tas vairs nebija tik, jau nekad jau tev. Viss jau sakārtojās tik, cik tu vari izturēt. Bet, nu, viss var sakārtot. Labi, paldies, mīļie. Atvaino.